B.Well rūpes par visiem. Automātiskais asinsspiediena mērītājs B.Well PRO-35 tiem, kas rūpējas par savu asinsspiedienu. Šveicē radītais asinsspiediena mērītājs PRO-35 nodrošina profesionālu precizitāti un atbilst augstiem Eiropas kvalitātes standartiem. B.Well speciālisti katra mērītāja precizitāti pārbauda 9 reizes. B.Well rūpējas par ikvienas ģimenes veselību un nodrošina precīzu un uzticamu asinsspiediena mērītāju pieejamību ikvienam. Ar B.Well asinsspiediena mērītāji ir vienkārši un ērti. Pateicoties tehnoloģijai Intellect Classic, mērītājs pielāgojas jūsu individuālajām prasībām. Tā nodrošina optimālu spiediena līmeni manšetē, lai mērīšana būtu ērta un komfortabla. Neatkarīgi no tā, kāds ir jūsu asinsspiediens, normāls, augsts vai zems, PRO-35 nodrošinās automātisku mērīšanu un precīzus rezultātus. Pulsa aritmijas noteikšana palīdz pamanīt neregulāru pulsu agrīnā stadijā. Rādījumu skala novērtēs jūsu asinsspiediena līmeni. Līdz pat 30 mērījumu atmiņa sniedz iespēju uzturēt elektronisku asinsspiedienu žurnālu. B.Well manšetei ir anatomiska veidekļa forma. Manšeti ir viegli aplikt ap roku, lai nodrošinātu ērtu mērīšanu un precīzus rezultātus. Pateicoties metāla gredzena manšetei, to ir viegli uzvilkt pašam. B.Well piedāvā efektīvu asinsspiediena mērīšanu, lai jūs varētu palikt aktīvs un dzīvespriecīgs daudzus gadus. PRO-35 komplektācijā ietilpst automātiskais asinsspiediena mērītājs, anatomiskā manšete, baterijas, somiņa uzglabāšanai, tīkla adapteris. Ierīci var darbināt gan ar AAA baterijām, gan no elektrotīkla. Lietotājs pats var pavisam vienkārši uzlikt B.Well manšeti. Ievietojiet roku manšetē. Nostipriniet manšeti, bet ne pārāk cieši. Manšetes apakšējam galam jābūt 1-2 cm virs elkoņa izliekuma. Speciālajai atzīmei jābūt tieši virs artērijas. Veicot mērījumus, manšetē ir jāatrodas sirds līmenī. Savienojiet manšeti ar ierīci. Nostipriniet savienotāju ligzdā. Nospiediet pogu. Sākt. Mērītājs sāks mērīšanu. Mērīšana tiek veikta automātiski mazāk nekā minūtes laikā. Displejā tiks parādīts sistoliskais spiediens, diastoliskais spiediens un pulss. Asinsspiediena rādījumu skala palīdz novērtēt mērījuma vērtības. Ja mērīšanas laikā ierīce konstatē neregulāru pulsu, tiek parādīts pulsa aritmijas simbols. Asinsspiediena mērītājam PRO-35 ir līdz pat 30 mērījumu atmiņa. Lai parādītu mērījumus no atmiņas, nospiediet pogu M. Izslēdziet ierīci, nospiediet pogu Sākt. Ierīce izslēdzas automātiski, ja netiek izmantota 1 minūti. B.Well garantē kvalitāti un augsta līmeņa apkopes servisu. Vienmēr varat konsultēties ar mūsu speciālistiem un iegādāties nepieciešamos piedarumus. B.Well rūpes par visiem!